Lai noskaidrotu, kas atbildīgs par bruģa brāķi, ekspertīzes veikuši trīs dažādi uzņēmumi. Saņemot jaunākos rezultātus, pašvaldība tikusies ar visām iesaistītajām pusēm. Ekspertīzēs ir konstatētas neatbilstības gan būvprojektā, gan arī izbūvētajās konstrukcijās. Attiecīgi arī pēc tam, kad tiks pabeigta viss šis te process, arī tiks vērsta piedziņa uz atbildīgajiem. Bet kad būs zināma tie atbildīgie? Tad, kad būs atjaunota būve, būs zināmas izmaksas. Būvnieks IACTB jaunākajiem būves ekspertīzes rezultātiem nepiekrīt, jo tā nesot veikt atbilstoši būvfirmas un pašvaldības līgumam, kas paredz, ka piesaistīt drīkst tikai Latvijas būvinženieru savienības nozīmēt ekspertu. Kā arī CTB uzskata, ka iepriekšējās divas ekspertīzes jau esot skaidri norādījuši, ka problēmas esot projektēšanā, nevis būvniecībā. Tehniski līdz šim brīdim zāles laukums jau varēja būt atvērts satiksmei. Tie korekti, pareizi un adekvāti situācijas menedžmenti. Būvfirma apšauba arī mērījumu precizitāti, jo tie esot atšķīrušies. Ekspertīzes laikā CTB pārstāvjiem tika liegta atrašanās pie šīs te būvbedres, šīs te vietas, kur tika ņemt veikt paraugi, kas bija, maiks sakot, diezgan dīvaini. Par to, cik varētu izmaksāt ielas defekta remonts, ne pašvaldība, ne būvnieks vēl nezina, jo nesot izstrādāta tāme. Eiropas fonda finansējums laukuma pārbūvei ir 2,9 miljonu eiro, bet brāķi savlaicīgas nenovēršanas gadījumā var tikt zaudēta daļa no tā. Cik tas šobrīd nav zināms? Cēloņus, kas ir atbildīgs, nosaka šīs te abu divu būvu ekspertīžu rezultāti un tā tad arī, vai nu tā ir apdrošināšana vai tā ir piedziņa, tā tad no attiecīgi no tiem tiek arī vērsta piedziņa par zaudējumiem. TV Kurzem uzrunāja arī ekspertīzes veicējs IA ceļu inženieri, bet viņi komentēt rezultāts atteicās. Arī projekta izstrādātājs IA Via Future neatsaucās intervijai. Toties aptaujātie iedzīvotāji par ilgstoši slēgto brauktuves posmu ir neapmierināti. Ļoti slikti. Pārējais vietceļš attaisīs, kur ir vairāk intensīvu mašīnas braukā, tur neko netais. Nolaidība un es pat domāju, man nav variants, kad roku mazgā. Kritērija, lai nezaudētu Eiropas fonda līdzekļus, ir vairāki, tajā skaitā būvniecības termiņš, kas ir līdz 1. jūnijam. Ja tomēr līdzfinansējums tiks zaudēts, vietvarai nauda būs jāatrod pašvaldības budžetā. Liepājas doma par saviem līdzekļiem apņēmusies veikt darbus, lai laukums attiksmē atvērt jūnijā un pēc tam summu piedzīt no atbildīgā. Savukārt būvnieks apsver iespēju vērsties tiesā. Anna Audar, Dāvids Biruls, Justs Kurvins, TV Kurzeme.